Uz robežpunktu izbraucam vakarā, kad saule jau laižas zemu. Neesam vieni, mūs pavada Ukrainas karavīri. Tas tādēļ, ka teritorija, kurp dodamies, ir stingri slēgta un pieejama tikai bruņotajiem spēkiem. Nopostīts mājas, saimniecības, dievnams kalna galā. Lai gan vēlāk karavīri stāstīs, ka visas mājas gluži tukšas nav. Mēs esam jau 5 kilometrus no Ukrainas robežas ar Krieviju. Saule riet arvien zemāk, paliek aizvien tumakaināks. Visu laiku tēlumā redzam, kā ceļas dūmi. Notiek kaujas. Esam šķērsojuši vairākus kontrolpunktus, līdz sasniedzam robežu, kura iznirst no vakara dūmaks. Vēl filmēt nedrīkst, gaidām atļauj. Šobrīd mēs atrodamies pie pašas robežas, bet tālāk braukt pagaidām nedrīkstam. Mums lika apstāties un gaidīt, jo tiek saskaņots tas, vai mēs drīkstēsim vispār tikt pie robežas. Šeit ir ļoti stingri drošības pasākumi un arī, protams, ir liela bīstamība. Un tad zaļā gaisma. Ejam pretī būvei, kas atgādina teju sadragātu kuģa vraku. Šis ir tas punkts, kur pārgāja Ukrainas armija, lai Krievijas sāktā kara zvēram nojauktu pēdas. Proti veidotu aizsarg teritoriju pašā Krievijā, kas traucē armijas apgādēm un neļauj ienaidniekam tuvoties. Mēs šobrīd esam uz Ukrainas-Krievijas robežas, Ukrainas pusē, un šī ir tā nozīmīgā artērija, pa kuru Ukrainas karaspēks iegāja Krievijā un turpina savas operācijas tur. Šeit apkārt mēs redzam, ka robeža ir pamatīgi sapostīta, ir bijušas kaujas, apšaudes. Tālumā arī var redzēt dūmus, kas ik pa laikam ceļas tur notiek apšaudes. Arī braucot pa ceļam mēs redzējam dūmus, stabus, kas nozīmē, ka tur krīt šāviņi vai raķetes. Šobrīd arī mēs neesam drošībā. Pirms mums ir Krievijas izlūkdrons, kā sacīja šeit karavīri. Tas nozīmē, ka mums jāstrādā ļoti ātri. Mēs nedrīkstam šeit uzkavēties ilgi. Bet katrā ziņā šī ir nozīmīga vieta, kur būt un redzēt, kā Ukrainas spēks ir cīnījies, lai iekļūtu Krievijas teritorijā. Aiz robežas, kas no mums ir dažu desmitu metru attālumā, ir Kurskas apgabals Sudžas pilsēta, ko tagad kontrolē Ukraiņi. Turpinot iet tālāk. Laiks iztecējis, ātri jādodas prom. Ukrainas armijas karavīrs, kurš mūs pavada, stāsta, kādos apstākļos šīs nedaudzās minūtes esam te bijuši. Это же Украина, добро пожаловать. Kad dodamies ceļā, ir satumsis pavisam, uzlecis mēnesis. Aiz muguras paliek robežpunkts, ukraiņu karavīri šajā un otrā robežas pusē, turpinot smagu cīņu par uzvaru. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Sumu apgabala, Ukrainas-Krievijas robežas.